Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde. 8. klases pirmais uzdevums. Atrast visus naturālos skaitļus, kas nepārsniedz 1 miljonu un kuri, nosvītrojot to pirmo ciparu, samazinās 36 reizes. Pirms risināt, noskaidrosim, ka naturālie skaitļi tie ir visi veselie pozitīvie skaitļi, un mums ir zināms, ka viņi vēl arī nepārsniedz miljonu, tā ka mums ir faktiski runa par naturālo skaitļu kopas apakškopu, kurā ir skaitlīši 1, 2, 3 un tā tālāk līdz 1 miljonam. Protams, visā tajā lielajā N burtā tur ir vēl arī lielāki skaitļi, bet mums interesēs tieši šie. Par pirmā cipara nosvītrošanu ir zināms, ja mums ir šie cipari kaut kādi te uzrakstīti, tad tā ir decimālā skaitīšanas sistēma. Ja mēs kādu ciparu nosvītrojam, tad tas ir acīm redzami vai no desmitu cipars vai simtu cipars vai tūkstošu cipars. Ja mēs aplūkotu, piemēram, skaitīšanas sistēmu ar bāzi 8, tad tur būtu pavisam cita situācija un cits uzdevums. Tā ka mums ir jāpieņem, ka te ir decimālā sistēma. Sāksim aplūkot gadījumus. Ja ir runa par viencipara skaitļiem, tad viņi neder, jo viņi nosvītrojot viņu vienīgo ciparu samazinās bezgala daudz reižu. Teiksim, no 5 uzreiz uz neko. Un tas samazinājums acīmredzami nav izsakāms kā daļa. Tad mums atliek skaitļi, mums vēl arī 1 miljons, kas notiek, ja 1 miljonam nosvītro pirmo ciparu, tas ir tikpat nepatīkami. Arī viņš pārvēršas par nulli un samazinās bezgalīgi daudz reižu. Tad mums reāli paliek pāri vai no 2 ciparu, vai arī 3 ciparu, 4 ciparu, 5 ciparu un visbeidzot 6 ciparu skaitļi. Miljons būtu bijis vienīgais 7 ciparu skaitļis. Sākam aplūkot gadījumus no vienkāršākā. Mums ir, piemēram, 2 ciparu skaitlis, un mums vajag izteikt šo sakarību par pirmā cipara nosvītrošanu. Mums šajā gadījumā nekas cits neatliek, kā viņu pierakstīt formā A, B, kurā A un B ir cipariņi, un tad pats sākotnējais skaitlis ir 10A plus B. Desmitu cipariem pieskaitam vienu ciparus, un tas esot vienāds ar 36 reiz B. Pēc novienkāršošanas iegūsim, ka 10A ir 35 B. Varam arī noīsināt. 2A ir vienāds ar 7 B. Te varētu nodomāt, kādas šausmas mums ir divi nezināmie A un B, bet ir tikai viens vienādojums. Bet par laimi tie ir cipari, pie tam arī veseli skaitļi gan A un B, un tādēļ mēs varam izmantot dalāmību. Ja mēs zinām, ka labā puse dalās ar 7, tad arī kreisajai pusē ir jādalās ar 7, un skaidrs, ka pateicoties divniekam tas nevar notikt. Tātad vienīgā iespēja ir ciparam A dalīties ar 7. Vienīgais cipars, kurš dalās ar A, ir 7-nieks pats, jo A vietā nevar likt tur 14 vai 21, jo tie vienkārši nav cipari. Tad mēs zinām šajā brīdī, ka A ir 7, un ievietojot iekšā mēs iegūsim, ka B ir 2. Tātad skaitlītis, par kuru bija runa, ir 72. Un jūs tiešām varat pārliecināties, ka nosvītrot pirmo ciparu, viņš samazināsies uz divnieku, tas ir 36 reizes. Es šeit visus gadījumus neaplūkošu, skatīsimies varbūt tādu 6 ciparu gadījumu, pašu lielāko, kas mums varētu būt. Te mums ir skaitlītis. Ja viņš ir 6 ciparu, tad viņš ir A, un aiz viņa seko cipari B1, B2, B3, B4, B5. Un meklēsim šādus 6 ciparu skaitļus. Ja viņš ir izsakāms pats skaitlītis, ir formā vienenieks ar 5 nulītēm reiz A plus B1, B2, B3, viss šis atlikušais gabals. Pēc nosvītrošanas es viņam lieku pa virsu svītriņu, tāpēc, ka tie ir vienkārši cipari. Ir vienāds ar 36 reizes šis te pats 5 ciparu skaitlītis. Pēc novienkāršošanas iegūsim, ka 100 tūkstoši reiz A ir vienāds ar 35 reiz atkal skaitlītis no 5 cipariem. Vienkāršojot iegūsim
20 000 reiz A ir vienāds ar 7 reiz tas pats. Un tāpat kā iepriekš, sapratīsim ar dalīšanos. Ja labā puse dalās ar 7, tad arī kreisē pusē jādalās ar 7. Un vienīgā iespēja, kā viņa var dalīties ar 7, ir tad, ja A ir vienāds ar 7. Pēc tam, kad A vietā ievietojam, mēs iegūsim, kā tas skaitlītis B1, B2, B3, B4 un B5 ir nekas cits kā 20 000. Tātad mēs ieguvām, ka A vietā liekam 7 un tā B1, B2, B3, B4, B5 vietā liekam tos ciparus, kurus mēs izrēķinājām. Nu, un es visu starp gadījumus priekš 3 ciparu, 4 ciparu un 5 ciparu skaitļiem neaplūkošu, es vienkārši formulēšu atbildi. Atbilde, tur ļoti līdzīgi sanāk arī citu ciparu gadījumā, ir tātad pavisam šādas iespējas. 72, 720, 7200, 72 000 un 720 000.